No argumentētiem skaidrojumiem līdz personīgiem apvainojumiem. Tā varētu raksturot vakar Madonā notikušo sabiedriskās apspriešanas sapulci par izglītības reformu Madonas novadā. Lai arī plānotās pārmaiņas skar visu novadu, diskusija lielākoties tika koncentrēta uz jautājumiem, kas attiecas uz Madonas pilsētas skolu apvienošanu. Trūkst diskusijas skolu starpā un tiek pasniegts tikai šis te tiešais modelis, ko mēs visi sabiedrība redzam. Prezentējot apjomīgo plānošanas dokumentu, akcentēta tika pašreizējā situācija novadā un iezīmētas būtiskākās tendences, kas saistītas ar izglītības iestāžu tīklu un tā tālāko attīstību. Viens no centrālajiem argumentiem izglītības reformas nepieciešamība ir demogrāfiskā situācija novadā. Par šādu skolu reorganizācijas nepieciešamību Madonas pilsētā mēs jau diskutējām pirms novadu reformas, jau pirms 2009. Gada redzot demogrāfiskos rādītājus vidusskolu posmā, nākotnē skatoties līdz 2023. Gadam, mums uz trim vidējās mācību izglītības iestādēm Madonas pilsētā un vienu vidusskolu Ļaudonā mums ir pieci klašu komplekti. Saskaņā ar attīstības plānu Madonas valsts ģimnāzija pāriet uz ēkām, kur šobrīd atrodas Madonas otrā vidusskola. Savukārt abas pilsētas vidusskolas tiek apvienotas vienā mācību iestādē. Es saskatu, ka tas ir loģiski, ka tā jādara, bet tas ir vairāk jālēm pašām Madonas skolām. Mums tieši, ka arī pašvaldībai, kura ir atbildīga kā dibinātājs. Vecu skolu apvienot ar otru skolu, liekas, kur paliek tā vēstura visa, ka tas nav iztirzāts līdz galam. Pret skolu apvienošanu kā vienīgo iespēju viskrasāk iebilst Madonas otrā vidusskola, pieprasot izstrādāt vēl citus optimizācijas plāna variantus. Gribētos varbūt izstrādāt vairākus variantus, jo mēs redzam, ka daudzus tas neapmierina. Un varbūt es to redzu ne tikai savā skolā, bet arī kaimiņu skolas. Mēs esam gatavi strādāt pie vairākiem, mēs esam gatavi iet pie galda ar viņiem kopīgi, ja? Un arī varbūt meklēt to variantu, ja viņiem vajag to reformu. Izglītības kvalitāti nosaka nevien pedagogu kompetence, bet arī materiāla tehniskais nodrošinājums un mācību vide. Tādēļ uzsvērta tiek iespējamā Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējuma piesaiste. Lai turpinātu šo kvalitātīvu attīstību, ir jāsakārto sistēmu. Un, lai sakārto sistēmu, bez daudz tas nav iespējams. Lai cik turīgs vai mazāk turīgs būtu Madonas novads, šīs naudas Madonas novadam nepietiek. Un šīs Eiropas naudas piesaisti ļoti svarīgi. Trīs stundas ilgajā sanāksmē piedalījās ap 100 dalībnieku, lielākoties skolu pedagogi. Jautājumi par lauku skolu nākotnes vīziju netika akcentēti. Es ceru, ka šī varbūt arī apspriešana kaut kādā veidā arī palīdzēs šo ne tikai pašvaldības skatījumu realizēt, bet arī šo te gan vecāku, gan varbūt arī pedagogu kopēju skatījumus uz šo te reformu kā tādu. Madonā šī situācija jārisina bija jau laba laika atpakaļ. Protams, Madonā atļauties trīs vidusskolas, novadā četras vidusskolas, tā ir pārāk liela greznība, jo ilgāk nepieņems lēmumu, jo emocija būs arvien vairāk. Lēmums par izglītības attīstības plāna tālāku virzību tiks pieņems 31. Marta domes sēdē.